Sarkanās upes pērles vilina karstgalvis lekt no tiltiem. Sapņi tiem nebeidz piegādāt mītus. Bendes nav spējuši pieskarties raganu amuletiem. Sodu grāvi jau gadsimtiem ilgi peld laiva ar raganām, kuras, kad iemetīs ūdenī, laikam neuzpeldēs. Manam draugam ir sieva, kur uzpeldēt. Viņa ūdenī negrimst. Tā nav mobīlā telefona, nav rokas somiņas. Cauru gadu tā pilna māja ar sēnēm, kuras nav mūsdienu sēņu grāmatās. Kad stāstīja tai par raganu prāvām, viņas sejā redzēja mēnesi virsmu. Sarkanās upes pērlis vilina karstgalvis lekt no tiltiem. Slīkoņu glābēji cerams piefiksēs brīdi, kad uzpeldēs ragani kosmiskā kaklerotā.